Bet skandalozais Nacionālo bruņoto spēku pārtikas iepirkums ir pretrunu pilns. Līguma lielā summa – 220 miljoni – ir vēl salīdzinoši maza problēma, kas konstatēta veicot revīziju. Tā ziņo Valsts kontrole. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Klausoties Valsts kontrolas revīzijas secinājumu, šķiet, ka šajā iepirkumā pilnīgi viss bija slikti un līgums pilns ar pretrunām. Piemēram, bijis uzstādījums, ka komersantam jāmeklē izdevīgākos pārtikas ražotājus ar zemākajām cenām. Veidojās pretruna, no vienas puses komersantam jādarbojas valsts interesēs, no otras puses viņa atlīdzība ir tiešā veidā atkarīgi no tā, kāda būs piegādātās pārtikas cena. Bet līguma cena 220 miljoni ar iespēju sasniegt pa 330 miljonus eiro izvēlēta kā ar pirkstu debesīs bez pamatojumiem. Vai bija kāds rīkojums, kas pēdējā brīdī deva iespēju summu paaugstināt uz 220 miljoniem, kas to bija parakstījis? Nebija neviena šāda dokumenta. Šī te summa pa 220 miljoniem ir viena iepirkuma komisijas locekļa iniciatīva. Un šādas summas iniciators bija NBS apgādes pārvaldes iepirkumu un līguma daļas priekšnieks Imants Freibergs, kurš no dienesta atbrīvots, norāda Jaunzeme. Viņa uzsver, ka teju katrā solī ceļā uz līguma parakstīšanu bija iemesli, lai Zītari LZ nekvalificētos konkursu prasībām. Pārtikas saimnieciskais izdevīgums, par ko ir lielākā līguma summa, netiek vērtēts. Kas ir interesanti, arī šim te uzraišam komersantam pašam nav IT kapacitātes, IT zināšanas, tiek piesaistīts ar iepirkuma komisijas atļauju cits komersants, kurš arī netiek izvērtēts atbilstošu valsts drošības interesēm. Saimas atbildīgās komisijas locekļi vairāk kārt uzdeva vienu un to pašu jautājumu aizsardzības ministrijas valsts sekretāram, vai izjūta atbildību. Viņš skaidro, ka par iepirkumu smalki neko nezināja, jo ministrijai esot vairāk nekā 300 iepirkumu gadā. Mēs tomēr nemēģinām iejaukties iepirkumu komisijas darbā, jo tas var strādāt abos virzienos. Valsts kontrole tam nepiekrīt un aicina vērtēt ne tikai iepirkumu komisijas locekļu atbildību, bet arī aizsardzības ministrijas darbību. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.